Jaunajā raidījumu ciklā Latvijas pierobeža dienas grāmata viesāsim plašāk par 9 unikalom vītom Latvijas Lītuvas, Latvijas Baltkrīvijas un Latvijas Krīvijas pierobežā. Raidījumus visaitos gada laikos sazatiksim ar vītējom personībam, izzinosim vairāk par sakralīm i turismu objektim, gan vaicosim īdzīvotojiem, kaic jau ir noskaņojums itamā cīši sarežģētajā laikā. Veicināsim lokālu patriotismu, pierādīsim, ka tieši pierobežā dzīvojošie cilvēki ir īsti Latvijas sargi, kas veicina arī valsts ekonomikas izaugsmi. Viņi pirmie sastop migrantus un ar savu klātbūtni robežas tūmā rūpējas par mūsu visu drošību. Cikla Latvijas pierobeža dienas grāmata raidījumi jau sākot ar 3. Decembri sestdienās 19:30 kanāla RTV Vislatvijas apraidē, pirmdienās 18:30 kanāla RTV Virzemes apraidē Latgales reģionālajā televīzijā, kā arī otrdienās 22:00 kanālā TV24.